Ķīpsels hallē kā skudru pūznī. Dziesmu un deju svētku organizatoriem un brīvprātīgajiem darba pilnas rokas, jo tiek pakoti visiem dalībniekiem domāti audumu maisiņi. Dalībnieku soma ar saturu, kas gadu no gada atšķirās, ir tāda svētku tradīcija, kas nav mainīga jau ļoti, ļoti daudzus gadus. Un arī šajā gadā mums šī dalībnieka soma ir, kas šobrīd tiek aktīvi pakota šeit pa Ķīpsels hallē, lai jau šonadēļ sāktu nonākt pie mūsu dalībniekiem. Tātad tradicionāli tad šī soma ir šī plecu soma. Viena no pamatlietām, kas noteikti būs ielikta dalībnieku somā, ir vairāk kārt uzpildām ūdens pudeli, jo šogad teritorijā būs atļauts tās ienest ne tikai dalībniekiem, bet arī skatītājiem. Protams, ka mums būs neiztrūkstoši svētku dalībnieka atribūts, tā ir svētku nozīmīte. Vēl viena ļoti svarīga lieta dalībniekiem ir dalībnieku rokas grāmata, kurā ir dažādi praktiski padomi, sākot ar veselību programmu un visādām pārējām noderīgām dalībniekiem lietām. Un, protams, tas, kas dalībnieka ikdienā ir ļoti svarīgs, tātad kakla lente. Protams, ka tur dalībnieks saņems arī savas dalībnieku kartes, kuras viņa liekas iekšā speciālos maisiņos, un arī dzen dalībnieks saņem šo te bezmaksas pārvietošanās talonu par Rīgu. Šī ir tāda ļoti, ļoti būtiska informācija. Un tad, protams, ka mums arī kāds jauks labums veselībai. Mūsu atbalstītais ir sarūpējis lūpu balzāmu, un arī dzen būs no Rīgas informācija par to, ko un kā Rīgā baudīt svētku laikā. Dziesmu un deju svētku tradīcija Latvijā ir nepārtraukts radošā darba process, kurā lielu darbu iegulda arī brīvprātīgie. Viņi palīdz svētkiem notikt, un kā Ziemassvētku rūķi dara visdažādākos darbus, ļoti bieži paši paliekot neredzām. Es pat nekad neesmu piedalījusies Ziemassvētkos, man liekas, ka šā ir ideāla iespēja, kā būt daļai no Ziemassvētkiem. Saprast, kā tas strādā no iekšienes, man liekas tāds skaistāk nekā iet apmeklēt svētkus vienkārši tāpat arī. Es kā skolēns piedalījies Ziemassvētkos, kā students, kā strādājošais. Pagājušos Ziemassvētkos arī biju kā brīvprātīgais, izmēģināju, Baltikā biju, patika. Un tagad esmu pensijā, un kāpēc gan nepastrādāt? Kaut gan es vēl paralēli strādāju. Kas ir tas viss interesantākais? Dziesma. Mūžu mūžos būs dziesma. Šajās dienās nokomplektētās dalībnieku somas drīz nonāks arī pie svētku dalībniekiem. Šogad mēs esam organizējuši šo darbu nedaudz savādāk 18. Gadā. Tiem kolektīviem, kas nakšņos Rīgas skolās, šos maisiņus viņi tiks piegādāti uz skolām. Un tā piegāda uz skolām sāksies jau rīt un parīt. Aneta Lesīte, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.